Pavasars tā kā pauzē, taču hokeja pavasars ar visiem zināmo drudzi ir klāt un hokeja tēma arvien biežāk un vairāk tiks pieteikt. Mēs arī uz šī paša Viļņa. Rīgas Dinamo ir izvilcis Latvijas hokeju. Tā saka Juris Savickis, Valsts drošības komitejas pulkvedis. Jādomā, ka nu, tas ir stāsts vai tā ir teika par stiklu kalnu, kuras virsotnē ir kādu laiku gulējis Savicka kungs, un tad viņu uz lūpām un uz vaigi ir nobučojis Guns Ulmans, viņš ir pamodies, un jā, es esmu izvilcis Latvijas hokeju. Grūti ir saprast, ko viņš ar to bija domājis, jo no kurienes var izvilkt Latvijas hokeju, sevišķi tāds cilvēks kā Savicks. Dinamo projekts, protams, ir ar savu stāstu un pielietojumu, taču Latvijas hokejā no tā nekas nav daudz mainījies, ja neskait to, ka ir varbūt Dinamo krekli veikalos, kurus var nopirkt. Taču sportiskajā ziņā Latvijas izlase kā bija, tā bija, spēlē tāpat. Vēl jau vairāk līdz ar laikiem Rīgas Dinamo pienesums arī diezgan nosacīts ir izlases sakarā. Kāpēc mēs kaut kādā mērā saistām šo projektu ar to, ka tas ir viss Latvijas hokejs? Nē, tas ir viens konkrēts projekts. Ja viņš saka, konkrēts Savicks, ka ir izvilcis Latvijas hokeju, tas mazliet atgādina 40. Gadu, tad, kad padomju tanki iebrauc un cilvēki nāca ar ziediem un bučoja. Un starp viņiem es noteikti ieraudzītu līdzīgus personāžus, tādus, kas arī šobrīd atrodas Rīgas Dinamo vadībā, pārnesot laiku. Tad toreiz jau arī teica, ka PSRS atnesis ir Latvijai labklājību, bagātību un tā tālāk. Es domāju, ka cilvēks ir izlītojies, gājis labās skolās, čekas skolās, attiecīgi viņam tādu nostāju. Tas tikpat labi varbūt ir konkursa jautājums. Jūs varat priekš sevs mēģināt tā kā pavirpināt šīs atbildes, no kā ir izvilkts Latvijas hokejs pēdējā desmitgadē. Viens varētu teikt, ka, piemēram, izvilkām no purva. Matemātiķi teikt, ka izvilks no kvadrāta saknes. Ko mēs sakam? Mēs sakam, ka ar Latvijas hokeju viss ir kārtībā. Paldies Dievam, tas tik vēl trūk. Ja tas tiktu vilkts no kaut kurienes ārā, vēl jau vairāk ar tādu cilvēku rokām, kāds ir Juris Savicks. Pasaules čempionāts būs. Turklāt viss pasaules čempionāts notiks Rīgā. Kas par to maksās? Šo jautājumu ik pa laikam esmu uzdevis. Man tas nav vienaldzīgs gadījums, tāpēc, ka šī nauda nekrīt no gaisa tā, ko tērēsim pasaules čempionātam hokejā. Protams, ka virsrakstos parādās stāsti, ka Startautiskā hokeja federācija arī palīdzēs un dos naudu. Jā, varbūt palīdzēs, taču līgums joprojām ar Latvijas hokeja federāciju nav noslēgts. Tad, kad tas būs un tad, kad kontos ieripos pirmie eiro, tad mēs sapratīsim. Bet pagaidām situācija ir ļoti vienkārša. Mēs esam iztērējuši līdz šim. Tātad 1,5 miljonus šveices frankas esam pārskaitījuši Startautiskajai hokeja federācijai par licenci. Tas ir apmēram 1,3 miljoni eiro. Tad 2018. Gada oktobrī Latvijas hokeja federācija, tad atceramies, 18. Gads oktobris, viņi saņem no valsts līdzfinansējumu pasaules čempionāta rīkošanai 110 tūkstoši, un tajā brīdī arī piekodina, ka turpmākajos 3 gados vajadzēs vēl 200 tūkstoši ik gadus, lai hokeja čempionātam sagatavotos. Runa tajā brīdī ir par vienu grupu, ko mēs organizējam. Laikā no 18. Gada līdz 2020. Gadam valsts Latvijas hokeja federācijai ir pārskaitījusi 600 tūkstoši. Šo te informāciju publiski vai publisko valsts ierēdnis numur 1 sporta jautājumos Edgars Severs, tāpēc mēs viņam ticam. Tad 2019. Gada decembrī Latvijas hokeja federācija saņem 150 tūkstoši, lai sektu izdevumus, kas saistīti ar 2021. Gada pasaules čempionātu organizēšanu. Un tostarp arī šajā pašā decembrī viņi saņem arī 183 tūkstoši eiro, lai sektu IHF, tas ir Starptautiskās hokeja federācijas, kongresa izmaksas. Līdz 2021. Gada martam, un mēs atceramies, ka pagājušajā nedēļā valsts iedeva Latvijas hokeja federācijai vēl 3,6 miljonus. Ja mēs pieliekam klāt 100 tūkstoši iešlietu ministrijai, tad kopumā pasaules hokeja čempionātam pagājušajā nedēļā iedeva 3,7 miljonus. To viss saskaitot, faktiski mēs šobrīd esam pie cipara 5,7 miljoni. Līdz šim brīdim tik esam atvēlējuši pasaules hokeja
čempionātam. Vai vēl būs izmaksas? Skaidrs, ka būs. Mēs varam citēt arī Edgar Buns, tas, kurš ir rīkotais, tā kā, nu, atbildīgais par organizatoriskiem jautājumiem, kas pie reizes ir nodot arī Hokeja federācija deleģēt, tā kā SIA Hokeja akadēmija. Nu, tas ir tāds process, lai vienkāršotu formalitātes. Un tur būs iekšā transports, ēdināšana, arēnas īre, treniņu procesa, nodrošināšana, drēbi mazgāšana, šūšanas pakalpojumi, ir tur tāda vajadzība, bet tas ir viss atrunāts IHF reglamentā, un nevajag izlikties, ka tas nav. Tas ir, jo par to loģistika, tiesneši un VIPs, par to visu maksā saimnieki. Čempionāti rīkotājs. Tātad konkrēti Latvijas Hokeja federācija vai Latvijas valsts, jo Hokeja federācija līdz šim neko nav tērējusi, lai šis čempionāts notiktu vai faktiski viņi ņem tikai no valsts. Kopējās čempionāta izmaksas tiek reiķinātas uz 12 miljoniem. Tas nozīmē, ka šobrīd atlikuši vēl 6,3 miljoni, kas mums noteikti tiks lūgti. Es saku mums, tāpēc, ka nu, mēs atrodamies konkrētā valstī ar nodokļu režīmu, tātad no nodokļu maksātāja nauda 6,3 miljoni vēl ir paredzēti. Tie, kas atkal kaut ko stāst par Starptautisko hokeja federāciju, kamēr šie nav pārskaitījuši kādu eiro, noliekam to visu malā. It kā IHF esot rezervējis vēl 2 miljonus Covid sakara, bet arī tas ir stāsts, kas šobrīd nav pārbaudāms. Taču atgriežamies pa pagājušās nedēļas pie 3,7 miljoniem, kas bija ar organizēšanas sagatavošanu. Saistītiem jautājumiem. Tieši tāds ir termins, kas saistīti ar organizēšanas sagatavošanu. Nevis tur pasaules čempionāta noris. Ja? Nu, protams, ka organizēšanas sagatavošana nodrošinās labu noris. Un, attiecīgi, tātad mēs tagad paskatāmies tas, kas ir publiskots, nekas nav jāizgudro. Tātad, 3,7 miljoni. Kā sadalās? 3 miljoni tiks olimpiskā centra izbūvēja, kas ir domāta otra ledus hala, kur notiks turnīrs. Tad otra grupa tur spēlēs, jo arēnā atradīsies Latvija un tās grupas komandas. Šo konkrēto arēnu, kas ir olimpiskā centrā un izmaksā šobrīd 3 miljoni, uzcels un nojauks, tā tur nepaliks, bet nu, tāda ir vajadzība. Ja? Tāda ir vajadzība. Mēs sildām ekonomiku, nu, mēs zinām, kas pie šī uguns, kur parasti sēž, tad, ka kaut ko ceļ, ja tie ir celtnieki. Tad 90 tūkstoši paredzēti ir policijai. Nu, tas tā uz kopējā fonda ir diezgan žēlīgi, bet policijai tas ir domāts tāpēc, ka ir jāapstāv kaut kāda drošība, ir... Nu, Var sakot, ir jāorganizē mašīnas ar uguņiem, ir jānodrošina kaut kādā mērā arī kārtība. Nu, tas viss ir vajadzīgs. 230 tūkstoši Daugavas stadiona ledus halas aprīkošanai, līdz 200 tūkstoši Starptautiskās hokeja federācijas kongresa sarīkošanai, 145 tūkstoši papildus birojas starp arēnu un olimpisko centru, 75 tūkstoši ir Infront sports mediju konsultācijas un 50 tūkstoši ir papildus drošības pasākumu. Papildus drošības pasākumu. 50 tūkstoši būs papildus drošības pasākumi. Mēs 90 tūkstoši iedosim iešlietu ministrijai, kas palīdzēs nodrošināt kārtību un drošību. Un tad ir mistiski 50 tūkstoši, kas būs papildus drošības pasākumiem. Atgriežamies tagad pie skaitļiem. 75 tūkstoši dosim Infront sports mēdijā. Tie ir konsultanti, tie ir Starptautiskās hokeja federācijas starpnieki, kas ir saņēmuši naudu par raidtiesībām un reklāmas naudu. Viņi ir trekni runģi. Bet šeit ir paredzēts, ka mēs vēl par konsultācijām viņiem samaksāsim 75 tūkstoši. Labi, nu, varbūt tā ir, varbūt tā vajag, varbūt fāzals prasa to. Atgriežamies vēl pie skaitļiem. 145 tūkstoši papildus birojas starp arēnu un olimpisko centru, tad tur būs akreditācijas centrs un tur vajag, nu, birojas ir birojas, jā, uzskatīsim, ka to naudu vajag. 230 tūkstoši Daugavas stadiona ledus halas aprīkošanai, tā skaitā ģērbtuves komandām. Atgādin, ka šī nauda ir kā ārkārtas nauda no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tātad Daugavas stadions, kur šobrīd būvē ledus halles, un tas nesākās vakar, nav paredzējis halles aprīkojumu. Kam jūs to stāstat? Kas tie par murgiem? Tā taču nevar būt. Skaidrs, ka bija paredzēts tāmē gan apmales, gan ģērtuves, gan vispārējais. Kāpēc šobrīd tiek prasīts ārkārtas izmaksām 230 tūkstoši treniņu hallei aprīkojumam ģērtuvēm? Ah, jūs teiksiet, ka tur komandas brauc? Nē, treniņu hallei, par kādu būs Daugavas stadions, nevajag speciālo aprīkojumu
lielajām ģērtuvēm. Lielās ģērtuvs atrodās lielajās halēs. Tātad Olimpiskajā centrā un arēnā Rīga. Par kādiem 230 tūkstošiem šobrīd ir runa? Kas tā ir par naudu, kas ir vajadzīga aprīkojumam? Jūs bez apmaliem taisījāties celt šos laukumus? Tām taču sastādīt ir saulaicīgi, konkrēti, ja runājam par Daugavas stadionu. Tad 3 miljonu Olimpiskā centra izbūvi, jo teicu, tātad skaidrs, sildīsim celtniekus. Bet nu, lielākais vai skaistākais gadījums ir līdz 200 tūkstoši no šiem 3,7 miljoniem ir paredzēti Startautiskās hokeja federācijas kongresa sarīkošanai. Ko es teicu pirms 5 minūtēm? 2019. gada decembrī Latvijas hokeja federācija no valsts saņem 183 268 eiro, lai sektu IHF kongresa izmaksas. Kongress nenotiek visiem zināmo iemeslu dēļ, tāpēc, ka pagājušā gadā, kad vajadzēja rīkot, un tas bija paredzēts Sanktpēterburgā, sākās pandēmija. Bet tā nauda kaut kur palika. Ja tā nauda kaut kur palika, kāpēc šī nauda netiek izmantot šobrīd kongresa rīkošanas vajadzībām? Vai to Kalvītis un ko ir atskaitījuši atpakaļ valsts budžetā? Nav dzirdēts, jo ja viņi to būtu darījuši, tad viņi kliektu un rādītu, cik viņi kārtīgi. Kāpēc vēlreiz tiek apmaksāts Latvijas hokeja federācijas puses, nu, paredzēts apmaksāt kongresu, kas notiks Rīgā šoreiz? Kas ir tā par spēle, ko mēs nesaprotam? Kas te notiek? Ja? Es saprotu tad, kad ir valsts gadījums, kad policijai vajag, nu tur skaidrs knapinās puiks 90 tūkstoši uz tā visu fonu. Hokeja čempionātam tur 4 nedēļās, nu 3-4 nedēļās 90 tūkstoši. Ja? Tad tur, kur ir ierēdniecība un kur prasa nauda, nu tā kā ne sev, bet nu kaut kam, ja? Nu tad viņi tur tā, nu 90 tūkstoši. Visos pārējos gadījumos skaidrs, 100 tūkstoši ripo. Bet pasvītroši vēlreiz. Kas notika ar tiem iepriekšējiem tēju 200 tūkstošiem, kas bija paredzēti kongresa sarīkošanai? Mūsu krāpj, mūsu māna, mēs kaut ko nesaprotam. Tieši tāpat kā drežoties pie Daugavas ledushalas aprīkojumu, kas ir 230 tūkstoši. Kas tas par aprīkojumu? Kas tās par īpašajām ģērtuvēm, kuras noteikti nevajag tādas, jo IHF reglaments ir konkrēts. Tur nav nekas teikts par to, ka treniņa procesam ģērtūs ir jāierako speciāls. Cita lieta par lielajām halēm. Nu, lūk. Un tādā veidā mēs, īpaši neiespringstot, atrodam dažas sāršu kājas. Puiks, konkrēti valsts sporta ierēde numur viens Edgars Severi. Nu, būs jāsaņems. Jārāda tie cipari. Jāstāst tautai. Jārāda. Jāizskaidro, kāpēc. Jo pagaidām tā ir nauda, ko dod Latvija. Nu, teiksim tā. Vienam izlaides pasākumam, un ja jūs dodat, tad izstāstat, lai nav pretrun. Jūs taču vienreiz apmaksājāt kongresa izmaksas. Kas tad tagad notiks? Tad vēlreiz mēs rīkojam mistisko kongresu. Kas tās par mirušajām dvēselēm, nenotikušie pasākumi? Var sakot, kā teiktu visiem zināmais čekists, kaut kas tiek izvilkts. Ja? Vai tas ir Latvijas hokejs no kaut kurienes? Vai tā ir nauda no kāda kabatām? Bet kaut kas tiek pat tiešām izvilkts. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Armand, pasaklēj skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.